Pārbauda mīlestību pret Dievu, klātbūtne. Tam, kas mīl Dievu, jāmīl arī no Dieva dzimušais, tas ir Jēzus Kristus, un tāpat viņam ir jāmīl Dieva bērni, un ir pirmdzimto draudzes, par to runā Bībeles apustuļu Jāņa 1. vēstules 3. un 4. nodaļa. Ik viens, kurš nemīl Jēzu Kristu un ignorē viņu, ir Antikrista garā. Tāpēc ir rakstīts, kas nemīl Dieva bērnus, dzimušos no Dieva, tos ignorē, atstāja novārtā. Tas nemīl Dievu un kristis demoniskā varā, viltībā. Kas mīl Dievu, tas mīl Dieva bērnus, kurā jums vajadzētu klausīties, no kā mācīties. Tie, kas mīl Dieva bērnus, tie, kas dzimuši no Dieva, kas ir dzimis no Dieva, tas negrēko, bet nodarbojās ar Dieva atziņu un visu mūžu sludina evaņģēliju. Kāpēc viņš negrēko? Tāpēc, ka viņš vienmēr ir iegrimis grēku nožēlā. Viņš pastāvīgi nožēlo savus grēkus un nekavējoties tiek labots un šķīstīts. Un tikai ar grēku nožēlu mēs varam attīrīties, kā teica Jēzus Kristus. Sirdsšķīstie redzēs Dievu savā dzīvē. Grēkoja arī lielākais salmu autors, ķēniņš Dāvids, kurš neslēpa savus nedarbus, bet vienmēr atklāti nožēloja un atnesa grēku nožēlu Dievam. Tāpēc tas kungs sacīja, es esmu atradis vīrietis pēc savas sirds Dāvidu, kas piepildīs visas manas vēlmes. Un kāpēc? Tāpēc, ka Dāvids vienmēr bija iegrimis grēku nožēlā, tāpēc viņa lūkšanas un psalmi ir vispopulārākie visā pasaulē, jo tie ir grēku nožēlas piepildīti un to uzklausa un atbild pats Dievs. Abonējiet Moisijas Dieva vārds Telegram kanālu Soltaņenko un rakstiet man, ja jums ir nepieciešams grēku nožēla un garīgā komunikācija un lūkšana, lai Dievs jūs svētī. Āmen.